Pedagogu protesta gājienā aizvakar piedalījās arī daļa mediķu, norādot uz kritiski zemo finansējumu veselības aprūpē un to, ka faktiski pieprasa tikai pašu politiķu iepriekš uzņemto saistību un solījumu izpildi. Ja tie netiek pildīti, ārsti pieļauj organizēt protesta akciju jau pēc divām nedēļām. Valsts augstākajām amatpersonām līdz ar organizācijas uz Stenta un citām pacientu organizācijām nosūtīta Latvijas jauno ārstu asociācija, vēstuli no asociācijas, un šorīt uz sarunu mums pievienojas tās valdes priekšsēdētājs Artūrs Šilovs. Jā. Labrīt! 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 Kā ir ar jauno ārstu redzējumu par situāciju veselības aprūpē? Kā jūs vispār to raksturojat? Vai tas ir tāds tipisks naudas iztrūkums, ar ko, diemžēl, jau ilgstoši sadzīvojam, vai tāda nopietnāka situācija šajā reizē? Redziet, mēs visu laiku runājam, un es domāju, ka iedzīvotāji klausītāji arī konstanti dzird par to, ka trūkst naudas, un iespējams kāds padomās, nu, cik tad var atkal prasīt to naudu. Bet jāsaka, šeit mēs neprasam kaut ko papildus, mēs neprasam. Tāpat nav stāsts par kaut kādu izaugsmu vai virzīšanos uz priekšu. Diemžēl mēs šeit runājam par pamatlietām, par to, par ko gan politiķi paši apsolījuši, par to, ar ko nozarei vajadzētu rēķināties. Mums ir vairāki plāni, ilgtermiņa plānošanas dokumenti, kuros visos mēs gribam attīstīties, mēs gribam pieejamāku un kvalitatīvāku veselības aprūpes sistēmu pacientiem. Tajā pašā laikā ir pagājis pusgads, nav pagājis kopš ir apstiprināta jaunā valdība. Un, diemžēl, jāsacina, ka nu, tā situācija ir tāda, ka tā perspektīva paliek ar vien sliktāku. Proti, mēs šobrīd saprotam, ka nākamajā gadā varētu būt, ka budžets veselības aprūpes sistēmai samazināsies, bet tajā pašā laikā jāsaprot, pat ja viņš nesamazinās, ja viņš paliek tāds pats inflācijas dēļ un arī pieaugošo izmaksu dēļ veselības aprūpes sistēmā, kas notiek visā pasaulē, diemžēl notiek konstanti, pa lielam pieejamība samazināsies un ņemot vērā, kā pacienta organizācijas, jāsaka, pozitīvi pārsteigt. Mēs bijām, kā pacienta organizācijas plašā lokā bija gatavs arī parakstīt un iestāties par šo vēstuli, par prasībām, tad tas, diemžēl, bet parāda, ka situācija ir ļoti nopietna. Es vismaz neatrotu, ka pēdējā reize bija tāds plašs pacientu organizācija iesaista un arī, nu, jāsaka, visas medicīnas organizācijas, nozares organizācijas ir arī tajā pašā, uz tā paša vidne. Šilo kungs, jūs sakat, ka jums ir bažas, ka nākamgad veselības aprūpes budžets samazināsies. Vai jūsu rīcībā ir kāda informācija, kas liecina par nākamā gada vai kādiem citiem ilgtermiņa plāniem, kur tiešām ir iezīmēts, ka veselības aprūpē tiek novirzīts mazāk finansējuma? Jā, tie ir plānošanas dokumenti, tās ir tikšanās un prezentācijas, ko rādījuši paši veselības ministrijas darbinieki. Es saku, tas potenciāli pats, ja veselības budžets nesamazinās, tad nav nekāda plāna viņu arī palielināt, kas nozīmē, ka pret iekšzemesko produktu, pret kopējiem tērņiem no valsts budžeta procentuāli tas viss turpināsies samazināties un izskatās, pat ja mūsu ekonomika augst, tepat varbūt nav jautājums augst par 10%, 2%, 1%, izskatās, ka veselības aprūpes sistēma joprojām būs tā tikai vārdos kā galvenā prioritāte. Jautājums, protams, varētu būt, kas ir mainījies pēdējos mēnešos. Mēs katru gadu veicam jauno ārstu aptāstu. Mēs apmēram saprotam to vidējo temperatūru un ko topošie palielam veselības aprūpes nākotni tie, kas ārstēs visus Latvijas iedzīvotājus, ko viņi domā. Un jāsaka, pirmo reizi pēdējos 6-7 gadu laikā mēs redzam, ka jaunie ārsti numur viens jāsaka, katrs ceturtais sāk atzīmēt, ka viņi apsver došanos uz ārzemēm, un tas ir ļoti satraucoši, tie procenti ir pieauguši vairākas reizes kopš Covid laika. Jā, un ņemot vairāk tiešām arī ārstu novecošanos un šo to, bet Šilo kungs, īsi mēs tomēr vēlamies beigās jautāt par pašu vēstuli. Tad ko jūs tieši prasāt un cik stingri? Vai kāds procents no IKP ar alternatīvu tātad šis protests, kas varētu būt 11. maijā? Mēs prasam to, ko paši politiķi arī parakstījušies un apstiprinājuši, tie ir 12% budžeta veselības aprūpē no kopējiem valsts izdevumiem. Tie varētu būt vēl šī gada ietvaros politiķiem un amatpersonām būtu jāatrod apmēram 120 miljonu eiro. Un nākamajā gadā tiem vajadzētu jau sasniegt 15%. Un tie, kā es jau teicu, tie nav nekādi jauni solījumi vai idejas, tas ir tas, ko paši politiķi ir apstiprinājuši. Runājot par 11. māju, mēs, jāsaka, negaidīsim, kamēr tas naivums ir sen pārgājis, mēs negaidīsim, kamēr mums kāds dos garantijas, jo ņemot vērā visu komunikāciju, kas notiek pēdējo gadu laikā, diez vai tāds būs, mēs aktīvi gatavojamies jau 11. maijā pulcēties pie Saeimas. Vai šī protesta akcijas ietekmē varētu kavēties tikt apstādināta pacienta ārstēšana?
Šobrīd man būtu grūti to, uz to atbildēt. Mēs saprotam to situāciju un ka rindas ir pagarinājušās. Es domāju, ka arī ar pacientu organizācijām ir spriedz, ka mēs darīsim visu, lai tas tā nebūtu, jo tas būtu gan neētiski no mūsu puses, gan nepareizi mūsuprāt ietekmēt šobrīd pacientu ārstēšanu.